Re, viss ēters ir te! Valdība ir atlikusi lemšanu par pasākumu plānu, kā sniegt atbalstu Latvijā nonākušajiem Ukrainas civiliedzīvotājiem, kuri bēg no kara. Šonedēļ gan vēl gaidām plāna saskaņošanas sanāksme, lai novērstu iebildumus, kas bija radušies Finanšu ministrijā. Tomēr patvērumu meklētāju skaits Latvijā aug, un kara pagaidām neredzamās beigas nozīmē, ka Eiropas valstīm, tā skaitā arī Latvijai, ir jābūt gatavām sagaidīt vēl vairāk kara bēgļu. Par to, kā Latvija sniedz atbalstu Ukrainai un kā gatavojas enerģijas cenu stabilizēšanai augošās krīzes apstākļos, šorīt intervija ar ministru prezidentu Krišjānu Kariņu. Labrīt. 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 Kardarbība Ukrainā un sankcijas. Sāksim ar šo jautājumu. Tanki, protams, ir ātrāki joprojām nekā sankcijas, kā jūs teicāt savulaik, šis ir tas jūsu citāts. Bet, protams, ka sankcijas pie zināmas liekšņa kļūst šķiet lēnākas. Nu, ir un nevis par to efektu, kas, kā mēs zinām, tomēr ir ilgtermiņa efekts, bet tieši par Eiropas Savienības spēju vienoties par nākamajām stingrākajām un iespējams efektīvākajām sankcijām, kas skar tieši enerģētikas importu no Krievijas. Kā jūs teikt, vai nav dažkārt tā, ka mēs paši pietiekam Eiropas līmenī vai kaut kādā šaurākā pietiekam nesadarbojamies, lai tās sankcijas strādātu maksimāli efektīvi? Nu, manuprāt, mēs Eiropā ļoti labi sadarbojamies. Mēs, kā Baltijas valsts, kā latvieši, mēs gribam, ka būtu ātrāk un straujāk. Mūsu balss arī tiek sadzirdēta. Un mēs esam varbūt tie, kas drusku stumja situāciju ātrāk, nekā viņa būtu bijusi. Šobrīd no bankām mums ir lielākoties Krievijas bankas ir sankcionētas, nu, no izslēgtas no SWIFT sistēmas vēl ne visas. Mēs pie tās strādājam un pie enerģētikas akmeņogles ir tagad sankcionētas un izskatās, ka tagad nākamais varēs panākt vienošanās par naftas produktiem. Tātad soli pa solim tās sankcijas tiek pieņemtas. Jāatceras, ka viņas ir sarežģītas, jo ļoti daudzas valstis, kas par šo vienlaikus runā. Un tas ne tikai Eiropas Savienībai, vēl Savienotās valsts, Kanāda, Austrālija, Japāna, Dienvidu Koreja, kā saka, visa demokrātiskā pasaule kopā strādā. Un ka tik daudzas balsis ir, tad viņš paiet reizēm lēnāk. Protams, no Ukrainas viedokļa raugoties, es domāju, ka viņiem ir ļoti grūti saprast, kā var tik lēni. Jau 2 mēneši vairāk ir pagājuši, vēl viss nav sankcionēts. No otrās puses var teikt, ka tas ir abrīnojami, cik daudz ir 2 mēnešos izdarīts. Arī tagad mēs, nu, pirms nedēļas mēs lasījām, ka, nu, piemēram, Vācijas valdība bija nedroša, vai vajadzētu sniegt vai smagos ieročus gādāt Ukrainai. Tagad tas ir mainījies. Tātad katru nedēļu mums nāk jaunumi un katru nedēļu attīstās situācija pašā Ukrainā un arī Eiropas reakcija. Bet joprojām mēs esam ārkārtīgi vienoti un kas ir jāsaprot, ka Eiropā nenogurst valdības un valdību vadītāji no situācijas pielāgojās un aizvien labāk saprot un pārliecina arī savu elektorātu, uz ko ir jāgatavoties. Jā, nu tagad pamatīgi pielāgoties nāksies Polijai un Bulgārijai un darīt to ļoti ātri vakar. Krievija paziņoja, ka pārtrauks gāzes piegādes šīm abām valstīm, jo tās atsakās maksāt rubļos. Polija saka, mums ir rezerves plāns, Bulgārijai varētu būt krietni sarežģītāka šī situācija. Kāda pat labam ir mūsu gatavība? Ja nu gadījumā tas, tā teikt, krāns tiek aizgriezts pavisam. Mēs jau ilgu laiku esam bijuši gatavi. Mums jau šodien nepienāk vairs Krievijas gāzes piegādes, tāpat tās kā Lietuvā un Igaunijā. Inčkalna krātuvē ir pietiekama gāze, ka mums ir mierīgi caur vasaras beigām un ar papildus kravām, kuras mēs esam no ar Latvenergo starpniecību, kuras mēs iegādāsimies gan Latvenergo vajadzībām, gan valsts strateģiskām rezervēm. Tas mūs mierīgi līdz gada beigām. Tad bez Latvijas gāze no Krievijas vairs neiepirks gāzi vispār? Šobrīd viņi neiepērk. Jā, bet kas ir tālāk? Tālāk ir jautājums par uz kādiem noteikumiem. Un tas, kur Polijā un Bulgārijā, ka viņi nav ar mieru maksāt rubļos, mēs arī uzskatām, ka tas ir, nu, sankciju pārkāpums, tas būtu no tādiem noteikumiem, kā Krievija to prasa. Un tātad tās piegādes mums faktiski notiek, bet mums ir papildus kravas nāks no Klaipēdas, tur diezgan nopietnas daudzums, un Igaunija, Somija un arī mūsu ekonomikas ministrs strādā ar mūsu kaimiņiem pie jauna termināla, tātad īrētu kuģi, kas varētu pietauvēties Paldiskos, kas arī varētu ievadīt gāzes sistēmā. Tātad no visām Eiropas valstīm mēs iespējams esam vislabāk sagatavojušies, jo mums vispār tādā ziņā nav ko uztraukties, mums tās fiziskās rezerves zemes jau šodien ir. Šobrīd varat pateikt, par cik dārgāka būs šī gāze alternatīva piegādātā?
To neviens cilvēks nespēja spekulācijas zīlēt. Spekulācijas ir dažādas. Divreiz un tiks cenas. Tirgus tagad visu laiku svārstās. Es domāju, šis paziņojums vakardien, kad Gazproms nepiegādās Polijai un Bulgārijai gāzi, tas atkal uzcīs cenas vismaz īslaicīgi uz augšu. Mēs, protams, sekojam līdzi un tas satraukums, man liekas, kas jūsu jautājumā, kas daudziem cilvēkiem ir, kādas tad varētu būt nākama sezona apkuras cenas? Rīgas siltums vakar pateica ļoti dārgi. Nu, tas ir tas, ko mēs līdz galam nezinām, un tas ir tas, ko mēs šobrīd analizējam. Dažādi scenāriji tiek modulēti un arī tiek strādāts pie tā, kā mēs varēsim palīdzēt iedzīvotājiem pārvarēt šos grūtos laikus. Ir šobrīd uzlikts termiņš, kad tas plāns būs gatavs, jo runas notiek jau laiciņu. Te mums ir jāatceras, ka visas sarunas padara nedaudz grūtāks fakts, ka mums nāk vēlēšanas. Un man jāsaka, ka manos kolēģos parādās tāda tieksme, tagad sāk solīt debes manā. Es esmu spiest būt realistisks. Es skatos, ka mums vajadzēs nopietnas naudas līdzekļus mūsu aizsardzības sistēmas un spēju uzlabošanai, iekšējās spēju uzlabošanai, kur mēs visi esam vienojušies, tās naudas mēs ieguldīsim. Tāpatās mēs tagad iegādājoties šīs te gāzes rezerves, tas arī nav pa velti. Un, protams, mums jāskatās, kā mēs vispareizāk varēsim palīdzēt iedzīvotājiem. Mēs esam jau vienojušies, ka mēs agrāk indeksēsim pensijas. Tas ir vienīgais tāds pagaidām tāds skaidrais zināmais. Jā, tas ir skaidrais zināmais, un tas izmaksās 26 miljonus par vienu mēnesi ātrāk. Tātad viss maksē, jo nauda jau neaug kokos. Nauda nāk no uzņēmēja darbības vai no tā, ka mēs aizņemamies tirgu un tad ceram nākotnē. Diezgan daudz no šiem kokiem jau ir noplūkts pandēmijas laikā. Tēlaini runā. Mums sanāk, diemžēl, mums sanāk liels izaicinājums, tas nav tikai Latvijā, visā pasaulē, ka nu pat viena krīze īsti nav beigusies, Covid krīze. Un nu, tagad jau nāk labi, nākama. Bet, pabeidzot šo tematu, šobrīd, vai jūs esat nospraudzis termiņu tajā un tajā datumā, konkrēts plāns uz galda? Es šobrīd tādu termiņu nenospraušu, un vēlreiz tas iemesls ir tāds, ka situācija tik dinamiska, un nāka katru dienu jaunas ziņas, ka šobrīd ļoti grūti prognozēt. Ir skaidrs viens, ka caur vasaru mēs mierīgi izdzīvosim, energo avoti mums ir. Lielais jautājums ir, kādas varētu iespējams būt, teiksim, cenu spiediens uz rudeni. Un nav runa tikai par enerģijas cenu, ir runa par vispārējo cenu pieaugumu. Ko cilvēki izjūt, pērkot pārtiku? Ja, protams, inflācijas, kā visas dzīves. Vispārējā inflācija. Es saprotu, par to tad droši vien tuvākajā laikā vēl ik pa laikam šķietināsies kaut kas no skaidrības. Bet šeit es strādāju, un mēs arī vienojamies nesenajā Nacionālā 13. Sadarbības sanāksmē ar mūsu sociālajiem partneriem, ka es ka mēs panākam tādu konsensu starp politiķiem un mūsu sociālajiem partneriem un ekspertiem, lai tie lēmumi, kurus mēs pieņemtu tagad, būtu ilgspējīgi pārvarēt vēlēšanas slieksni ar jauno Saeimu un jauno valdību. Divi jautājumi. Jūs pieminējāt Nacionālā 13. Sadarbības sanāksmi, un Latvijas darbdevēja konfederācijas jaunais prezidents Andris Bita bija pie mums uz interviju, un viņš teica, ka jau uzņēmēji pieprasa, lai komunikācija būtu pilnīgi citādāka uzņēmēji un valsts starpā, lai tad tiešām visi saprot, cik šobrīd ir svarīgi risināt krīzi, bet lai mazāk birokrātijas, lai tiešām vairāk darbu. Un par to ir runāts gadiem, bet kad tad ir realitāte? Risinājumi, kas top kopā, nevis tiek no augšas pateikt, ka tā būs labāk. Tā es priecējos, ka Bitas kungs ir pārņēmis Latvijas darbdevēja konfederācijas stūri, tā varētu teikt, viņam jauna enerģija, ļoti inteliģents, patīkams cilvēks, un es viņam piekrītu. Un tāpēc, lai atrisinātu to, kādā veidā mēs gribam palīdzēt, es negribu, ka tas ir tikai politiķu jautājums, jo politiķi šobrīd sasolīs debes manā pāries vēlēšanas un aizmirsīs. Es gribu, lai mēs vienojamies kopā ar mūsu sociālajiem partneriem un ekspertiem, kas valstī ir nepieciešams tā, lai pēc Saeimas ievēlētie politiķi, ievēlētā valdība sekot un turpināt to politiku, kuru mēs šobrīd sākam. Un tas ir tikai iespējams ciešā sadarbībā ar mūsu partneriem. Jā, no Bits kunga konkrēta kritika vairākām ministrijām. Runāsiet ar atbildīgajiem ministriem? Es esmu jau runājis ar visiem ministriem,
par šo, un es vēlreiz publiski televīzijā aicinu un uzstādu, ka visiem ministriem ir cieši jāsadarbojas ar sociālajiem partneriem, iesaistot tā saucamajās darba grupās. Tas skan no malas varbūt tā drusku smieklīgi, bet tas ir faktiski ļoti nopietns formāts, kur tiek strādāts pie nopietniem jautājumiem, piemēram, pie mūsu nodokļu sistēmas uzlabojumiem un tā tālāk. Vēl viena lieta, ko noteikti vēlamies sarunas izskaņā vajadzētu par vakardienas valdības līdz galam, tātad nenolemto pārcelto jautājumu par Ukrainas bēgļu atbalsta pasākumu plānu. 40 tūkstoši bēgļu uzņemšanas gatavība, diezgan nopietni skaitļi, četreiz vairāk nekā pirms kāda laika sākotnēji lēsts. Kā jūs teiktu, vai tas ir tīri tehnisku parametru precizēšanas dēļ pārcelts uz šonedēļ, uz nākamo, vai tur kaut kas konceptuāli? Vai izmaksas ir tik lielas, ka šobrīd vajag kaut kādas būtiskas izmaiņas budžetā jāplāno? Lai šādu lietu vienotos, tur ir vajadzīga diezgan stinga roka un diezgan stinga apņemšanās. Ir sarežģīta situācija. Šobrīd Golubevs kundze vada šo procesu. Vēl līdz galam nav saskaņots. Ja nav līdz galam saskaņots, mēs nevaram valdībā skatīt, bet viņa arī vakardien valdībā teica, ka arī šodien jau notiks sēde un tik līdz būs vienošanās mēs sasauksim valdības sēdi. Izskatās, ka mēs varētu šo arī izskatīt pirms nākamās otrdienas. Mums ir tāda procedūra, ka, ja viss ir saskaņots, mēs rakstiski varētu vienoties. Tad nebija gatavs kaut kas līdz galam, tieši paši dokumenti. Jā, kur ir tie klupšanas akmeņi? Es līdz galam nezinu, jo vēlreiz šī ir iekšliet ministrija, kas koordinē, bet tur ir darbs starp daudzām ministrijām. Un tas ir tas izaicinājums. Es esmu pārliecināts, ka šo pārvarēs. Mums tas plāns, viņš ir ļoti nepieciešams. Bēgļu skaits pieaug. Mums ir šobrīd ap 25 tūkstoši ukraiņu bēgļi, bet kas ir zīmīgi, mums īpaši nemainās, mums ir zem 10 tūkstoši, kuri ir prasījuši vai kuri prasa no valsts no izmitināšanas palīdzību. Tas skaits paliek nemainīgs pēdējās nedēļas. Kaut kā turpina pieaugt ukraiņu bēgļi. Skaits sāk pieaugt lēnām arī tas skaits, kur ir atraduši darba vietu, bet, protams, šie bēgļi atšķirās no, teiksim, visām citām plūsmām, kas ir bijuši pārsvarā sievietes, vecāki cilvēki un bērni. Tie tiešām kara bēgļi, tie nav ekonomiskie bēgļi. Un mums kā sabiedrībai, mums ir viņiem jāpalīdz, un mēs redzam, ka cilvēki burtiski atver savas makas, savas mājvietas, savas sirdis, pašvaldības arī strādā, un mums šis darbs būs jāturpina tik ilgi, kamēr karš Ukrainā plāk.